atbalsta Faringospray. Šovu piedāvā Okarte. Nu, noprezentēs sevi minūtes laikā. Kas ir tas būtiskākais, ko tu vēlētos izstāstīt? Tātad, nu, mēs visi cilvēki esam personība katrs. Un katram ir kaut kas savs. Un man ir prieks par tiem cilvēkiem, kas cenšas un mēģina sasniegt savu mērķi, nostāda savu latiņu un tiecas uz to, un esmu viens no tiem cilvēkiem. Neatlaidīgi esmu, mēģinu, daru, dziedu, komponēju, uzstājos aktīvi, taču pietrūkst tieši tā televīzija, kā varētu izpausties, iegūt vairāk popularitātes iespējams, un pietrūkst tā lielā skatuva, gribas nokļūt uz tās lielās skatuvas. Saki, kāpēc kristāli? Kāpēc? Jā. Nu, sanāk tā, kad man bija kādi 15 gadi, es domāju savu skatuves vārdu, un es nekad nevarēju izdomāt. Un es gribēju kaut ko, kas ir līdzīgi ar manu vārdu saistīts. Un tad es tā skatījos, man liekas, ka tas bija MTV raidījums, bija tāds dismist. Un tur parādījās viena meitene, un viņai to vārdu rādīja kristāli. Un es domāju, vo, tas būs manējais. Nu, sākums vismaz ir Kristīna kristāli. Un tas ir tāds iemesls, kāpēc es meklēju. Man nepatikās, kā skan. Nu, jums dungos man ar kaut ko? Tā, jā, varētu. Jā, nu tad... Everybody wanna get down when you hear the sound, when you bump to beat 365 days a year, 24 a day, 7 days a week. Whenever driving in your phone went full, when you turn us up in your stereo. Whenever night and day won't start to play, and you know you still want more, so... Well, tālāk arī. Koko. Būs labi, būs labi. Tad tu ar tādu man no tās jaunās mūzikas piekartējām esi, ja? Jā, es repot arī varu. Oh. Būs labi. Oskar. Jau. Klausies. Man tāda smaga aizdoma, ka šitai dūdiņai ir draugs. Nu, man ir smaga aizdoma, ka es to zinu, jā. Jā? Un? Kam tu prasīji, lai kompu atnesi? Andri. Ok, Andri. Kas ir Andris? Andris ir mans draugs. Cik sen? Kad tas notika? Kur? Kādā veidā? Sen. Nu, cik? 10 gadi vai mēneši 3? Kad 23 gadi? Nē. Tas ir kaut kāds gads un bišķiņ pāri. Kaut 2 mēneši pāri. Jā. Pa vidu tādu pauzīt. Tu viņu mīli? Jā, bet es gribu atpūsties drusciņu. Es tagad atpūšos, bet jā, es mīlu. Jā. Protams, jā. Ar ko viņš nodarbojās? Ar mūziku. Es nevienu skatīties, bet arī mūzicē, DJs. Kā viņam ir skatuves vārds? Nu, uzmini, nu, DJ Plastic. Vai! Pēc kanāla 2 bāru balītes viņš mums spēlē. Nu, jā. Ko es mani hudzu? Kas tas ir? Tas ir tad, kad es nezinu, ko teikt vairs, ka pilnīgi bez vārdiem palieku klausies, bet... nu jā, bet es nejautāšu to. Nē, es jautāšu tomēr, zinu, kas ir. Nu, baigi iespējams, ka to no viņa izšķirsies. Kāpēc? Un tā notiek mums te visu laiku paprasa Martai. O, es domāju, tu teiksi, ka viņš man krāpi. Ka tu kaut ko esi redzējis kanāls 2 ballītē. Nē, bet... Nekāds bet neviens te nešķirās, jā? Ko tu man stāsti? Mums te visi šķirās. Nē, nekā mums jau ir bijuši smagi pārbaudījumi tev, ka šitas neskatās. Tagad mēs atpūšamies ļoti labi, viens no otru būs ok. To tu kādam citam pastāstīt. Ai, sākās. Labi, pasēdi, padomā. Čau. Padomāšu, čau. Atbalsta Faringospray. Šovu piedāvā Okarte.